Saules miekli, sportiska aktivitāte, patriotismas un sadraudzības prieks. Tā raksturojamas pirmskolas izglītības iestāžu sporta spēles Auksim stipri Latvijai, kas Ošupis pagasta Liepsalās pulcēja teju 200 dalībniekus no Madonas, Lubānas, Cesvainas un Varakļāna novadiem. Tikko nākat no kādas no stafetītēm. Kā jums gāja? Labi. Ko jūs darījāt? Mēs spēlējām stafetes. Pudeli. Tā bija granāta droši vien? Jā. Un kā tev veicās? Es iemetu apelī. Izdevās. Un tev arī? Jā, es arī iemetu apelī. Interesanta šodiena ir? Jā! Pirmskolas izglītības audzēkņu sporta diena Madonas pusē ir jau kā tradīcija, taču šoreiz īpaši tiek akcentēta kustība un patriotiskā audzināšana. Tā ir ļoti lieliska iespēja jau no mazotnes bērnus radināt kustība ārpus pilsētas. Mums gan ir zaļā zona, pietiekam liela arī pašiem, bet šeit viņi, braucot autobusā, viņi teica, zini, Gita, mēs esam laimīgie. Mēs atbraucam šeit vidē, kur ir tik skaisti. Par godu Latvijas simtgadēji mēs esam izvēlējušies zīmīgu vietu Oskara Kalpaka dzimtas mājas Liepsalas ar domu šādā veidā veicinot bērnu piederības izjūtu savai dzimtenei, savai zemei, novadam, arī iepazīstināt viņus vairāk ar valstī un novadam nozīmīgām personībām. Zīmīgs ir pasākuma moto – Augsim stipri Latvijai, un tādēļ arī šī vieta sportiskās aktivitātes, kuras mums šoreiz gatavo zemessargi. Un tieši zemessardzes līdzdalība pasākumā ir tas, ko visvairāk novērtē un akcentē lielākā daļa dalībnieku, tostarp mazie sportisti un audzinātājs no Varakļānu puses. Jūs esat atbraukuši no tālienes, no kurienes jūs esat? No Varakļāniem. Speciāli braucāt sportot? Jā. Un kā jums patīk šodien? Labi. Kas bija pats interesantākais visās tajās spēlēs? Soļot. Un kas tev? Arī soļot. Kā audzinātājs skatās uz šāda veida pasākumiem, kas ir tas iegūms, un ja jūs speciāli braucāt tomēr šo gabalu? Iegūms ir tas, ka mēs esam atbraukuši, redzam, ko citi dara, ko mēs protam, un arī otrām kārtām redzam, ko dara ar zemessargi, kā viņu pareizi soļo, kā viņu uzvedas, disciplīnu viņiem mācu, un zina, kādiem jābūt karavīriem nākošajiem. Varbūt viņi tādi vēlas būt. Un bērniem jau no mazotnes ir jāmāca, kā mīlēt savu valsts un aizstāvēt to. Starp 13 pirmskolas izglītības iestādēm arī komandiņa tepat no degumniekiem. Kā jums veicās, kā iet ar sporta spēlēm? Labi. Kas ir tas interesantākais? Kur lien cauri, kur bija. Liekāt ar to bumbu visu un aizmest ar tajā granātu. Mums jau 3 gadus ir noticis degumniekos, pamatskolā, šīs te sporta olimpiādes, bet šogad tas ir pavisam savādāk, jo šeit mums palīdz un piedalās karavīri, kas ir pavisam atšķirīgi, un bērniem arī tas liekas ļoti īpaši, jo arī stafetes nav kā parasti, kā ikdienas sporta nodarbībās, bet viņiem ļoti, ļoti patīk tas viss. Šeit paldies zemessardzes 25. Kājnieku bataljonam, kas līdztek uz citiem pamatuzdevumiem, nepārtraukti tur rūpi arī par jaunās paaudzes patriotisku audzināšanu. Kā tur ir tiem bērniem? Aug mums jaunā paaudze? Aug jaunā paaudze un ir interesē, ir daudz jautājumu. Un šodien, protams, mums ir ierindas apmācība. Jā, un pats sākums nostāšanās un sākšanas soļot ar kreiso kāju. Zemessardze ļoti iesaistījusies šodienas pasākumā. Kas ir tas, ko jūs bērniem šodien šeit esat sagatavojuši? Jā, nu, tad, jau mazu laiciņu atpakaļ, es teicu, ka mēs atgriezīsimies šeit. Tas bija lielajā talkā. Un šeit notiek dažādu paaudžu militārās aktivitātes. Un mūsu uzdevums šodien nodrošināt ir tieši šīs lietas. Ir gan ierindas apmācība, gan stafetes, gan ir munīcijas pārnešana. Es varu uzteikt tikai zemessargus, kas ir tik atjautīgā veidā izdomājuši atbilstoši vecumam pēc visām pedagoģiskajām, teiksim, priekšrakstiem šos uzdevumus atbilstoši ar leģendu, vai tur munīcijas meklēšana, vai snaiperis, arī stafetes. Es varu vienkārši teikt, ka es esmu iedvesmojusies un sajūsmināta, un patiešām mums būs patrioti, un mēs audzinam patriotus Latvijai. Kā atklāja audzinātājs jau iepriekš pirms došanās uz Liepsalām bērniem stāstīts gan par pašu pulkvedi Kalpaku, gan Liepsalām un Latvijas vēsturi.
Mēs iepriekš runājām ar bērniem, kā labi mēs braucam uz šīm mājām un kas šeit ir noticis. Ilgi pirms mums, pirms viņiem, tas viņiem ir svarīgi. Viņi ir tie, kas nes to mūsu stāstu valsts, jā, uz priekšu. Ja mēs paskatāmies mūsu audzināšanas vadlīnijas, kur gadu no gada ir nemainīgi ierakstīts audzināsim Latvijas patriotus, tad vienmēr tas jautājums ir kā. Un tad šis ir tas veids, kā to izdarīt. Un mums novadā ir unikāla vieta, ne tikai nozīmīga pašam novadam, bet arī Latvijas mērogā. Un es domāju, nu kur vēl brīnišķīgāk iespēja. Mēs šeit arī piedalāmies karoga svētkos, un tie ir jaunsargi, tie ar skolu jaunatne, un kādēļ ne pirmskolai. Pēc aktīvas darbošanās un sātīgām pusdienām bērnu sagaidīja vēl vairāki pārsteigumi, to starp Latvijas valsts robežsardzes koledžas kinoloģijas dienesta suņu paraugu demonstrējumi, kas patiesībā pārsteidz un sajūsmināja nevien mazos pirmskolēnus, bet arī viņu audzītes un pasākuma viesus.